Tagad domas par vēlēšanā vaicāsim to galvenajiem dalībniekiem, pašiem vēlētājiem. Kā šodien noskaņojums un kas motivējas iet vēlēt? Atbild vēlētāji Rīgā. Kāda jums motivācija bija šodien atnākt? Neklusēt un izteikt savu viedokli tādā veidā. Kas ir jums svarīgie jautājumi, ko jūs cerētu, ka nākamā saime varētu izdarīt labāk? Man cerība ir, lai bišķiņ, lai mēs esam bišķiņ stabilāki, lai tās uzņēmējiem, lai bišķiņ vieglāk, lai varbūt skolēniem arī bišķiņ vieglāk ir ar mācību vielu, jo visu laiku mums ir diezgan daudz pārmaiņas ir, un tagad varbūt ir jāvirzās jau bišķiņ uz to stabilāko līmeni. Kas jūs šodien motivēja atnākt un novēlēt? Droši vien šī pilsoniska apziņa, jo vēlēšanas tas ir jebkura pilsoņa pienākums piedalīties valsts priekšstā izvēlē, un tas ir tas motivators un iemesls, kāpēc regulāri piedalos vēlēšanās. Kā jūs gribētu, lai jaunā saime strādā, kādā virzienā vajadzētu viņiem darbot? Es domāju, lai kāda arī būtu jaunā saime, viņai ir jāstrādā tiesiski, jādomā valstiski un jārīkojās valstiski. Ko jūs sagaidītu no jaunās saimes? Visu to labāko. Es ceru, ka es pārskatīju partiju programmas un par tām, kur es nobalsoju, kad viņi arī pieturēsies pie to realizācijas, ko viņi solīja. Un šogad grūti bija izdarīt izvēli? Tāpat kā katru gadu. Nekāds grūtības. Kas jums ir svarīgie jautājumi? Divus es neteikšu, bet trešais bija, lai nebūtu progresīvais ienākumu nodoklis. Kāds vispār noskaņojums šodien? Ļoti labs. Labs laiks jābrauc makšķerēt.